Gan balsu talkas runas korpus, gan balsu talkas runas korpus ir iekļauts Nacionālajā korpusu kolekcijā, kur abi korpusi ir atrodami līdzās citiem teksta un runas korpusiem. Šeit par katru korpusu var iegūt pamatinformāciju, piemēram, uzzināt, cik liels ir tā apjoms, kas ir izstrādātāji, kad korpuss ir veidots, vai arī meklēt korpusā, izmantojot konkordanču rīku. Balsu talkas korpusā dažu sekunžu laikā var iegūt kāda vārda, vārdu formas vai frāzes lietojuma piemērus. Un piemēram, ierakstot vaicājumu logā darbības vārda iet nenoteiksmi, tiek atlasītas visas šī darbības vārda lietojuma formas. Tagad iet, iešu, neies, jāiet. Un katru rindiņu var arī noklausīties.